ko ir taisa? Nē, tā ir. Man vispār par cilvēkiem. Jā, nu, kam ir vai brīvs. Uz skolu atbrauc, jebkurš pirmā vieta, uz kurien esi. Paskatīties, kāda ir tolēta. Nevis tāpēc, ka viņam vajag, vai viņam uz tolēta. Bet pēc visas, par visu pabriežu, pēc tā, kāda ir doma. Ja tiekšā paskatās, viss ir skaidrs, tālāk runāt nav. Ir domājot, ko jūs gribat. Un tie nav tikai direktori, kuri tā darā. Bet tie ir visi cilvēki. Ja atbrauc uz skolu, iestrēsim tolētē, paskatīsimies. Paskatās. Nu, apmēram ir skaidrs. Varu rokmājā. Tā ir tā dzīve. Paradoks, bet tomēr.